Re, viss ēters ir te! Šā gada valsts budžeta veidošana bija galvenais saruna temats valsts prezidenta Egija Levita un premjera Krišāņa Kariņa iknedēļas tikšanās laikā. Prezidenta ieskatā finansējuma pieaugums nepieciešams zinātnei un inovācijām, kā arī jāveido stipendiju programma pedagogiem. Par to stāst Madara Līcīte. Valsts prezidenta Egila Levita tikšanās ar premjeru Krišāni Kariņu bija šogad pirmā, un premjeras tajā iepazīstināja, kā veicas darbs pie šā gada valsts budžeta projekta sagatavošanas. Šodien koalīcijas partijas varētu panākt vienošanos par projekta gala variantu. Es neredzu nevienu nepārvarāmu šķēršļu, kāpēc mēs nevarētu jau šonedēļ vienoties par to, kā izveidot šogad budžetu, šī gada budžetu, lai varētu ātrāk virzīties uz priekšu un tikt atbrīvoties no šī tehniskā budžeta. Papildus budžeta līdzekļi tiks paredzēti četrām nozarēm – valsts aizsardzībai, iekšējai drošībai, veselības aprūpei un izglītībai, zinātnei un augstskolām. Pat labam tojās krīze, jo mums vienkārši nav fiziski pietiekoši daudz skolotāju. Un ir sevišķi tagad, ka pēc četriem gadiem, tagad jau pēc trim gadiem, visa skolas sistēma pāries uz latviešu valodu, mums ir vajadzīgi šie skolotāji. Un par to jādomā tagad, un tas ir, protams, jāliek arī budžetā. Premjers arī uzsvēra, ka viņa mērķis ir panākt vienošanos par budžeta projektu pēc iespējas ātrāk, lai sabiedrībai un valsts attīstībai būtu skaidri nosacījumi šajā gadā. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.